Pacelposim starp rindām. Sāksim ar hokeju, ar pasaules čempionātu hokejā. 2021. Gads, tātad pavasaris. Tas būšot liels notikums Latvijas hokeja līdzotējiem un arī Baltkrievijas hokeja līdzotējiem, jo abas valsts taisa pasaules čempionātu kopā. Taču septembrī Latvijas valdība teica paga, ņemot vērā apstākļus, kā šobrīd iegrozās politiskā situācija Baltkrievijā, mēs tā kā negribam kopā. Un te nu, ir stāsts par retoriku, kā tā ir mainījusies mēnešu laikā. Jo atgādināšu, tad septembrs. Mēs esam ļoti agresīvi, Kariņš sit pie krūts, lai gan vēl janvārī, šī paša gada janvārī, viņš dāvināja krekulu Lukašenko ar numuriem un ar Latvijas ģerboni. Taču šobrīd, septembris, ja, 9 mēneši pagājuši, grūtniecība faktiski beigusies. Turpat un Kariņš septembrī saka tā, mēs aicināsim Baltkrievijas vietā atrast otru valsti. Paturiet prātā, septembris. Atrast otru valsti. Ja federācija starptautiskā atteiksies un Baltkrievijā situācija joprojām nebūs mainīsies, valdība varētu lemt, ka Latvija nepiedalās. Latvija nepiedalīsies 21. Gada hokeja čempionāta rīkošanā. Tik kareivīgs viņš ir septembrī. Paiet mēnesis. Lūk, kāds citāts. Latvija ir gatava rīkot pasaules hokeja čempionātu, tomēr Baltkrievijā vērojamās norises nevieš pārliecību par drošību čempionāta laikā. Nav vairs stāsts par politiku. Kaut ko tā kā starp Covid, kaut ko starp mītiņiem mēģina pateikt. Respektīvi, šobrīd mēs esam jau tādi mīkstāk savā pārliecībā loģiski. Nu, tu padomā pirms tu kliedzi, ja, ka tu esi gatavs skriet ar karogu un vicināt to, kas notiks tālāk. Pēc tam, kad viņi ieraudzēja, kā Starptautiskā hokeja federācija ar savu pārliecību žonglē, nu arī radās doma, mēs te ko daram, ja? Mēs gribam sākt mācīt vispār, jo pasauli spēlēt mūsu spēli, nu nesanāk tā jau. Ja, visi lieli arī tur skatās un saka, ja tā Latvija negrib, lai tinās. Ja? Nu, tagad jau mūsējie ieslēguši tādu mazu atpakaļ gājienu un saka, mēs esam gatavi rīkot pasaules čempionātu kopā, bet ir bažas. Tātad retorika mainās. Ļoti interesanti, vēl paies mēnesis, paskatīsimies, ja varbūt vēlreiz dāvinās Lukašenko kreklu Kariņš un tam līdzīgi. Par ierobežojumiem, kas saistās ar Covid, protams, tas ir smags posms kopumā pasaulē, kas jāpārdzīvo, taču skaidrība nav un kad tā tiks rasta, to arī vēl neviens nezin. Tāpēc visi ierobežojumi ir apmēram tā. Pirks smutē, paceļam gaisā, okay, no tās puses pūš vējš, tā ir rīkojamies. Vai mēs varam kaut ko pārmest valdībām, visām valdībām, jo visas valdības mēģina sērfot kaut kādu ar dīvainām burām. Nevaram neko, tāpēc, ka neviens tur nav bijis un nezin, kā tas turpināsies. Traka, ka jauniešiem jāpaliek mājās un kādā ziņā tie, kas ar iekštelpām ir saistīti. Piemēram, tas aktīvais dzīvesveids kaut kur iekštelpās, vai tas ir hokejs vai basīts un tam līdzīgi. Un ko darīs jaunietis? Ja, nu, ir spiests tur nu, skatīties. Nu, ej ārā, ja, var kustēties ārā. Taču, piemēram, ļoti dīvaini, Latvijas hokeja virslīgā ir hokeja skola Rīga, kur nu, jaunieši, juniori jaunieši, ja, viņi visi ir nolikti iekavās tā, ar visu komandu. Un kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam jaunieši juniori. Ja? Tajā pašā laikā citās komandās arī spēlē pa vienam, pa diviem jauniešiem junioriem. Nu, pagad, tad jau sauciet visus mājās, tad lai visi sēž maliņā. Nu, lielajā onkuļu, lai spēlē, bet tagad sanāk tā. Starp citu, Sorokins trenē šo hokeja skolu Rīga, Oļegs, un es varu iztēloties, kāds viņam ir pārdoms. Ja? Skairs, ka veselība ir pirmajā vietā, taču tad ir kaut kāda konsekvence jābūt. Ja? Ja mēs sargājam jauniešus, sargājam visās komandās viņus, ja? Nevis paņemam vienu komandu ārā un čau. Pieminē hokeja ledus sakarā, jā, nu, tur ir smagais stāsts, jo jā, tā kā uz ledus nekas nevar notikt, jo ledus laukumi ir apjumti, attiecīgi tēriņi turpinās. Elektrības rēķini turpinās, izmaksas lielas, kas to varētu kompensēt. Nu, te vajadzētu valdībai būt skaidram plānam un vēstījumam, kā varētu kompensēt šo zaudējumus, jo paši jau viņi to neizgudroja. Ja? Un, nu, tā ir nelaime. Tas nav nekas tāds, kas pēkšņi radās un notika. Tas notiek un notiks, un ar šo vajadzētu tā kā sadzīvot un saprast. Rīgas Dinamo turpinā atrasties, tiksim tā,
karantīna, jā, arī karantīna tur, bet arī pašizolācija. Var sakot, viņi atrodas arī iekavās, tieši tāpat kā Jokerits, otrs, teiksim tā, ārpus vai cits ārpus Krievijas esošs hokeja klubs, kas piedalās KHL čempionātā, kā viņi aizbrauc uz Krieviju, tā viņi atved Covid. Attiecīgi, šobrīd izskatās, ka atsēžot šo kārtējo karantīnu un pašizolāciju, nu, vajadzēs vienā brīdī pieņemt lēmumu. Ja KHL nav tur sezona, tad Rīgas Dinamo un Jokerit jāpārvācās ir uz Krieviju, jāatrod kādu pilsētu, kur viņi varētu bāzēties. Tādas idejas bija pirms sezonas, tā kā tas nebūs nekas jauns. Cita lieta, ka šeit vietējie bāliņi un bāleliņi gribēja kaut kā nu, nožonglēt vai nostaigāt pa laipu diezgan šauri. Nu, izskatās, ka nevarēs tā turpināt. Acīm redzot, ceļš, ja KHL turpinās, ceļš uz Krieviju būs ne tikai bruģēts, bet tur vajadzēs arī palikt kādu brīdi, kamēr nebeigsies šis čempionāts, ko Krievi joprojām spītīgi turpina. Taču viņi nav vienīgie. Daudz valsts turpina savus čempionātus, sportus. Tas ļoti liekas uz visu šī fona ārkārtīgi dīvaina, kā pasaule mēģina izklaidu apvienot ar cīņu pret vai par kaut ko, un cīņa ir stāsts par dzīvi. Dzīvībām, nevis par gūtajiem punktiem, triple dubliem vai hat-trikiem un tam līdzīgi. Tas ir ārkārtīgi, tieksim tā, dziļdomīga un pārdom māktā lieta. Vefiņš, Vef skola ir tāda sportskola basketbolā. Viņi ar mērķi paplašināt ieguldījumu basketbola attīstībā Latvijā, orientējoties ne tikai uz augsta līmeņa spēlētāju audzināšanu, šo skolu, Vef skolu, pārsauc par Latvijas basketbola atbalsta partnerību. Nu, ko tad nevarēja to darīt zem Vef Rīgas nosaukumu? Nu, varēja. Bet acīm redzot, Edgars Jaunups, kurš kopumā apstāv Vef ideju, ir kaut ko izštukojis. Skaidrs, ka, ja tev prasa iedod naudu Vef skolai, tu tā padomā Vef skolai Jaunupam, piemēram. Ja? Viens saka, protams, ēģi, nav problēma, cits saka, pagā. Jaunupam es naudu nedošu. Un tad atnāk kāds cits puika un saka, bet tā ir Latvijas basketbola atbalsta partnerība. O, cits stās. Protams, jā, te mainās problemātika tīri no šī ietvara, kā nosaukums izskatās. Bet, ja var dabūt vairāk naudas basītas, nomainot nosaukums vai izkārnes, kāpēc nē? Nu, dariet, mainiet. Jā. Tokijas spēļu organizatori ir paziņojuši, ka viņi samazina izdevumus. Nu, viņi pārskatījuši savus izdevumus, viņi vēl nezina, vai olimpiāda notiks. Ja viņi gribētu, lai notiek, bet viņi pārskatījuši izdevumus. Nu, padomājiet, kas tas ir pārprāt. Jūs pārskatāt izdevumus 50 pozīcijās, un rezultātā ir izdevies ietaupīt 280 miljonus. Veči, kas tās par pozīcijām? Kas tās par pozīcijām, ka jums tik vienkārši izdevās nevis 2,8 miljonus? Ja? Jūs taču taisījāt budžets, mēs sakām kaut kur zog mums apkārt. Nu, tad tur arī, acīm redzot, zēni gribēja kaut ko vai nu nozakt vai izkrāpt, vai tam līdz, nu, tas taču ir murks. Ja? Viņi pārskatīja un ietaupīja 280 miljonus un samazināja izmaksas. Nu, labi. Cilvēks, kurš nekādi netiek vaļā no tās sajūtas, ka uzmanības trūkums organismā ir tā kā dzīvesveids, tad mūsu svarcēlāja, nu, bijusī svarcēlāja Rebeka Koha, ir paziņojis, ka visiem tiem, kuri nav sapratuši, ja, nu, viņi Instagramā plosās, kopš viņi ir aizgājusi un atradusi mīļu cilvēku sev, viņa, nu, Instagramā ik pa laikam parāda, ka ir tas mīļais cilvēks, viņai blaks, tas ir forši, un viņa saka, cilvēki turpina komentēt katru manu ierakstu. Un prasīt, vai es vēl cilāju svars un tā tālāk. Nē, es to nedaru, viņi saka. Lūdzu, nejautājiet vairs to man, jo tagad jūs zināt atbildi. Paldies! Ja? Labi, tik tālu ar viņas uzmanības trūkumu, bet manuprāt, ka šis gadījums īpaši pelna atkāpt tādā ziņā, ka ja Rebeka Koha nebūtu nolēmusi aiziet no sieviešu cilāšanas, svaru cilāšanas, tad diez vai mēs uzzinātu, ka viņai ir problēmas ar ceļgaliem. Ja? Jo, ja viņi turpināt iztēlumies, viņi turpina trenēties, viņi turpina gatavoties nākamā gada iespējamām Tokijas olimpiskajām spēlēm, mierīgi stāsta Latvijas olimpiskā vienībā un olimpiskā komitejā, ka viņi ir tādā formā, kā vēl nekad. To dara arī treneri, ja? Kas stāsta, ka nu, Rebeka ir tādā formā, ka tik turies. Ja? Un mēs neuzzinātu, ka viņai ir problēmas ar ceļgaliem. Jo kāpēc stāstīt, ka viņai ir problēmas ar ceļgaliem? Jo tad varētu pateikt, paga, kas tur ir īsti? Ja? Bet iedomājamies situāciju, ka Ščerbatiks kopā ar Kohu turpina gatavoties Tokijas olimpiskajām spēlēm un stāstu visiem, visi kārtībā, visi forši, mēs esam ļoti labā formā un tam līdzīgi. Un tagad viņi atroda Mīles Līsdiņu citu un viņi ir prom no svarcelšanas. Ščerbatiks ir greizsirdīgs un viņš saka, viņai vispār problēmas ar ceļgaliem bija.
Bet mēs taču neuzzinātu nekad par šīm problēmām, par šīm ceļgā problēmām, ja Koha nebūtu aizgājusi vispār prom no svarcelšanas. Ja. Viņi turpinātu tur mīcīties kaut kur, treneri slēptu šos apstākļus, un tas jau nekā svarcelšanā nav. Ja, tas jau ir daudzās citās vidēs arī. Puikas un meitenes, nu esat godīgi pret to savu lietu, ko jūs darat, un tas attiecās uz ļoti daudziem cilvēkiem, kas ar sportu nepelna naudu, kas no sporta ņem naudu, uz ļoti daudziem cilvēkiem, un tāpēc pirms jūs esat izdomājuši, ka varētu šādā veidā šmaukties, tomēr padomājiet, ka ļoti daudzi cilvēki nevar to darīt. Ja, šādā veidā tik viegloprātīgi tērēt līdzekļus, budžeta līdzekļus, jo uzņēmēji sametuši naudiņu, arī tai skaitā Rebekas Kohas gadījumā, lai viņi varētu cilāt svarus un nestāstīt par to, ka viņai problēmas ar ceļgaliem. Bet labā ziņa, viņai veicas mīles frontē, un vai tad tas nav galvenais? Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. nu...